Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Šodien ignāciskajā pusstundā meditēsim pulpolu svētdienas pārdomas. Ieklausīsimies evaņģēlija vārdos. Kad Jēzus ar saviem pavadoņiem tuvojās Jeruzalemē un nonāca Betfagā pie Eļas kalna, viņš sūtīja divus mācekļus, tiem sacīdams: ejiet uz ciematu, kas ir jums pretī, un tūlīt jūs atradīsiet piesietu ēzeļmāti un kumeļu pie tās. Atraisiet tos un atvediet pie manis. Un ja kāds jums ko teiktu, tad sakiet, tie ir vajadzīgi kungam, un tas tūlīt tos atlaidīs. Bet tā notika, lai piepildītos praviešu vārdi: sakiet Sionas meitē, lūk, tavs ķēniņš nāk pie tevis, lēnprātīgs un sēdēdams uz ēzelīša, uz kumeļa, nastu nesējis bērnu. Mācekļi aizgājuši izdarīt tā, kā Jēzus viņiem bija pavēlējis, un atveda ēzeļmāti un kumeļu, un uzlika tiem savas drēbes, un viņš apsēdās virsū. Bet ļoti liels ļaužu pulks klāja savas drēbes uz ceļa. Citi savukārt cirta no kokiem zarus un klāja uz ceļa. Un ļaužu bari, kas gāja viņiem pa priekšu un kas sekoja, skaļi sauca sacītami: Hozanna Dāvida dēlam! Slavēts, kas nāk Kunga vārdā! Hozanna augstumos! Un kad viņš iegāja Jeruzalemē, visa pilsēta uztraucās un sacīja: kas viņš ir? Bet ļaudis teica: viņš ir Jēzus, pravietis no Nāceretes Galilejā. Žēlastība, ko vari šodienas meditācijā prasīt no Dieva sava Kunga, ir uzticība, lai būtu kopā ar atstāto un nodoto Jēzu. Tagad ienāc un atrodi vietu, gan fiziski, gan iekšēji, garīgi, lai varētu sākties tava meditācija. Sadzirdi savas domas un ļauj tām norimt. Saklausi savu elpu un seko tai līdzi, lai tā pamazām kļūst vienmērīga un rada tevī stabilitāte. Viss, ko tu dari, dari to Dievam par godu. Nemeklē īpašas sajūtas, negaidi atbildes vai brīnumus. Paliec lūkšanā, jo tu esi cilvēks, bet viņš ir Dievs. Šodien, uzsākot meditāciju, lai pirmās tavas pārdomas ir par to, ka Dieva dēlam piederējās būt paaugstinātam pirms ciešanām. Jēzus atklājās kā karalis, kurš izceļas ar pazemību, klusumu un maigumu. Ar gara acīm ieraugi, kā Jēzus svinīgi ieiet Jeruzalemē, kur liecina par viņa ciešanu un nāves tuvumu.
skaties un redzi kā visuma valdnieks. Tai vietā, lai Jeruzalemē ieejātu uz stalta zirga, vai ierastos krāšņā karietē, viņš ir uz ēzelīša. Uz ēzelīša, kas simbolizē mīlestību, kalpošanu, pazemību. Šādi ieejot Jeruzalemē, viņš liecina par savu padevību, pazemību, sava tēva priekšā. Tu redzi Jēzu, kurš ieejāja Jeruzalemē uz ēzelīša. Var iztēloties sevi ļaužu pūlī, kuri sveicina viņu un klāja viņa priekšā savus apmetņus. Mēģini atbildēt, kāda ir tava cieņa, godbība pret Jēzu. Vai spēj to publiski apliecināt? Daudzi cilvēki Mesiju priekšā izklāja savas drēbes, apmetņus, mēteļus, visu, kas tiem bija. Citi klāja zaļus zarus un atcerējās visus brīnumus, ko līdz šim bija redzējuši. Viņi sauca Hozanna un sacīja gods tam, kurš nāk Kunga vārdā. Kā tev šķiet, vai Jēzus viņiem uzticējās? Jēzus, visvarenais karalis un ķēniņš, vislabāk zināja, juta, redzēja, saprata. Kā cilvēki ātri var mainīt savas domas, jūtas, vēlmes, kā no vienas galības var mesties otrā. Tu vari dzirdēt, kā Jēzus tiek slavināts, kā viņam tiek parādīts gods. Bet to nevar pielīdzināt nākamajai augšām celšanās godībai. Taču, ja arī izraelieši kaut vai aiz cieņas būtu klusējuši, tajā brīdī, kad viņiem garām uz ēzelīša jāja Jēzus, tad dzelzmalas akmeņi būtu sākuši runāt, godinot Kunga vārdu. Mēģini arī sajust, kā viņš, Jēzus, pirms savām ciešanām karsti vēlējās,
lai izraelieši viņam kā dievam teiktu attiecīgo slavu. Kad vēlāk, kad viņi jau kūdītāju ietekmē, būs nolēmuši viņu sist krustā. Tas, kurš paaugstināts uz krusta, tad pirmām kārtām pie sevis pievilktu tos, kuri atcerējās, cik priekpilni viņu godināja. Cik patiesi izteica viņam savu slavas dziesmu, ieejot Jeruzalemē. Un cik daudz kauna tie pārdzīvoja, kad no viņa atteicās. Un lai to visu pārdzīvotu, pieredzētu un saprastu, viņiem būtu kardināli jāmaina savs dzīves virziens. Apzinies, ka Jeruzaleme, svētā vieta un Dieva nams patiesībā ir tava sirds, un Jēzus vēlas tajā mājot. Viņš lūdz tev atļauju, lai varētu valdīt tavā sirdī. Tu vari apdomāt, cik nepastāvīgs ir izraeliešu raksturs, kad pēc dažām dienām viņu hosanna pārvērtīsies par vārdiem sit viņu krustā. Un tajā brīdī tu vari saprast, ka tas tikai apstiprina, cik ļoti nepieciešama bija Kristus atnākšana uz šo zemi. Kaut arī lielās piektdienas notikums katru cilvēku pa savam nospiedīs, bet tikai tie būs visvairāk svētīti, kuri viņa dēļ, nemainot savu uzticību tēva gribai, veltījoties tēva saucienam un aicinājumam, ieticēs, kā šai Jēzus kenozē ir
patiesas turpinājums. Pārdomā brīdi, vai tu spēji aicināt Jēzu savā sirdī bez nosacījumiem? Vai tavā sirdī ir tādas vietas, kuras tu viņam nespēji atdot? Kas ir tas, ko tu nespēji viņam uzticēt? Varbūt mēģini nosaukt katru. Jēzus vārdi, es esmu augšām celšanās un dzīvība, nebija teikti tikai, lai mūs vienkārši mierinātu. Lielās nedēļas pārdoma kulminācija ir Jēzus brīvs upuris. Pieņemot visus sāpīgākos pārbaudījumus, kurus Tēvs ļāva savam dēlam piedzīvot. Pirms tam, kad Jēzus tika saņemts ciet, Olīvu dārzā, nāves baiļu apņemts, viņš karsti lūdzās savu Tēvu. Kaut arī Dieva dēls varēja redzēt pašus sāpīgākos savu ciešanu notikumus, mirkļus. Un arī to, kā atsevišķi apkārtējie cilvēki būs naida pilni pret viņu tajos brīžos. Šaubu pārņemti. Neskatoties uz to visu, karājoties pie krusta un īpaši garīgi izdzīvojot šīs sāpes, kad jutās atstāts Dieva Tēva, tuvojoties nāvē, viņš teica, mans Dievs, kādēļ tu mani atstāji? Šajā brīdī tu vari sev jautāt, vai Jēzus patiešām ir tavas dzīves prieks? Vai viņa klātbūtne tavā dzīvē ir patiesais prieka avots?
Un ja tu redzi, ka tavā sirdī ir daudz skumju, baiļu, un nemaz nav nožēlas, tad pastāsti Jēzum par to, kā tu jūties, un lūdz, lai viņš tevi maina, pārveido. Pārbaudījumu priekšā visbiežāk parādās cilvēka patiesā vērtība. Kad viņš draudzējas ar Dievu, tad visas grūtības cenšas atdot savam draugam. Pretī saņemot žēlastības darbību, viņš spēja tad meklēt izeju no sarežģītām situācijām. Tu vari ar ticības acīm lūkoties uz krustā sisto un teikt: Jēzu, tu, kas izturēji pazemojošus izsmieklus, vissāpīgākās ciešanas un līdz pat pēdējai lāsē izdzēri nāves agonijas biķeri, dāvā man spēku tos neizbēgamos pārbaudījumus izturēt un pieņemt. Tos, kas nobriedina manu raksturu un mudina darboties pēc principiem. Kungs, tu krītot un klūpot gāji uz Golgātu, nesot savu smagāko mūsu grēku nastu, lai vienu reizi upurēts atlīdzinātu par mūsu grēkiem. Jēzus, dodoties pretī ciešanām, atgādina tev, ka sekošana viņam prasa pilnīgu savas dzīves uzupurēšanu. Vai tu spēji pilnīgi veltīties viņam? Vai tevī ir tiekšanās pēc evaņģēliskā radikālisma?
kad Jēzus mirst, viņš saka šos vārdus: Tēvs, tavās rokās es atdodu savu garu. Un tas parāda, ka viņš vienmēr bija Tēvā un Tēvs viņā. Un tāpat šajās Kristus ciešanās un nemitīgajās Tēva un Dēla attiecībās ir arī Svētais Gars, jo Svētā Trīsvienība nav sadalāma. Tu redzi šo Ecce Homo, lūk cilvēku. Pateicies viņam par viņa ciešanām, nāvi un augšām celšanos. Viņš mudina ikvienu un arī tevi. Ar prieku pieņemt dzīves izaicinājumus. Un tu redzēsi, kā tevi pārņems žēlastības vilnis. Par to, ka tu pievienojies ar visu savu sirdi un dvēseli Kunga beidzamajai uzvarai, lai kļūtu vienots ar viņu. Sirsnīgā lūkšanā pielūdz Jēzu, kurš dodas par tevi uz ciešanām, un lūdz žēlastību būt ar viņu, viņa ciešanās. Lai Jēzus, kurš cieš tavas un visu mūsu nodevības un vienaldzības dēļ, apžēlojas par tevi un par ikvienu. Noslēdzot meditāciju, pateicies viņam par katru domu, par katru vārdu, par katru sajūtu,
kas bija šeit tavā lūkšanā, ko tu saņēmi kā dāvanu no viņa. Pateicies arī par to, kas tevi sagaida nākotnē. Lūdz, lai viņš tevi stiprina. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Paldies par kopīgu lūkšanu. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.